Kāds mājās, kāds zaļumballē, kāds ar ģimeni lauku sētā, bet visi vīs vainagus, ēdīs sieru, malkos kvasu un dziedās līgo dziesmas pie ugunskura. Iedzīvotāji no dažādiem Latvijas novadiem dalās ar to, kā šogad līgojas. Turpina Diāna Ābotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Lielākā daļa nejauši sastapto un aptaujāto iedzīvotāju mums atbild, ka pamatā pieturēsies pie ierastajām līgo svētku tradīcijām. Droši vien mājās līgosim, sapucēsimies. Ir man dēls Pēteris, nu tajā mēs kaut ko uzdāncojam arī, bet nu skatīsimies, kā šogad sanāk, cik kuplā skaitā būsim un vai gribēsies lekt vai un priecāties vai tā mierīgāk. Bet nu pīrāgus cepsim un kādu rotaļu jau noteikti Pēterīts meķelī, tā jau būs jāiziet. Tas jau tā kā tradīcijās noteikti ir ģimene. Svinējuši Jāņus, kā daudzus gadus svinējuši esmu pie vienu no saviem direktoriem. Mums ir ļoti brīnišķīgs pasākums, ir pat svētē. Jo ļoti daudz gadus tur apgrozās arī daudz cilvēku, pat ir bijuši no Austrālijas. Dažus gadus ir bijuši arī no Kanādas. Dziedam Jāņu dziesmas, nāk apdziedāties kaimiņu tuvākie. Tad mēs droši vien leksim pāru uguns, kuram var būt arī. Mēs tā kā kopā svinēsim, mēs brauksim uz viņas laukiem, bet nu, tas arī viss, kas mums šobrīd ir ieplānots. Gaidām, ka tā pati vainaga pīšana un sieras iešana iespējams. Savos mājokļos, lauku sētās pie dabas krūts vai esot svētku pasākumos. Tas tad arī iezīmē cilvēku līgo svinēšanas paradumus. Lielāki svētki būs tiem, kuriem ģimenē jau ir kāds Jānis vai Līga. Nu, īpaši jau manā ģimenē, protams, šie svētki vienmēr bijuši. Tādēļ, ka mans dēls ir Jānis, es esmu Jānis. Man tētis bija Jānis, vectēvs Jānis un vectēvs Jānis. Tā kā mums tā tradīcija ar šo vārdu. Diezgan tāda mantojama lieta pagaidām ir. Skatīsimies, kā Jansim turies. Bet pārsvarā, jā, šo svētku pavadu kopā ar ģimeni. Pat man ir savādi kā māksliniekam. Es nespēlēju nekad nekur un cenšos arī to lietu nedarīt, kā strādāt tajā dienā. Mana tradīcija ir pēdējos divus gadus sagaidīt ar draugiem pie dabas, jūras tūmā, un šis būs arī tāds pats gads. Pa dienu dosimies vīt vainagus, protams, gatavoties vakaram un tradicionāli pie uguns, kur sēdēšana, dziesmas, dziedāšana, līgošana. Mēs būsim prāznīt dzietu domāšīk uslovijāk. Būdzim, da, un nos... Mēs svinēsim mājās, kursim ugunskuru parasti taisām lielu ugunskuru. Galvenais jau bērniem patīk pie ugunskuru paspēlēties. Novēlu, lai viss ir bez visādiem starpgadījumiem, lai viss ir labi, lai visiem labs noskaņojums un noskaņojums svinēt. Mēdz teikt, ka jālīgo ir skaļi līdz pat rītam, jo tad pēc apdziedāšanas viss negatīvais no mājokļiem tiek aizdzīts, tā vietā vairojot labklājību, veselību un veiksmi. Šogad Jāņu rītā saule leks aptuveni 4:30 no rīta. Diāna Ābotiņa, Zemgales reģionālā televīzija sadarbībā ar TV Kurzeme un Latgales reģionālo televīziju.